Sausuma dēļ trijās Lietuvas pašvaldībās izsludināta ārkārtas situācija. Vietvaras arī gatavojas vērsties pie valdības ar aicinājumu noteikt ārkārtas situāciju visā valsts teritorijā. Vai arī Latvijā ir jāizsludina ārkārtas situācija ilgstošā sausuma dēļ? Par to šorīt ceru ar biedrības zemnieku saimu valdes priekšsēdētāja vietnieci Maira Dzelskalē burmistri. Labrīt! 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 Ja tiešām visā Latvijas teritorijā ilgstošs sausums, ko par šo radušo situāciju un šī gada situāciju saka lauksaimnieki, kā šis sausuma periods ietekmē nozaru un kas visvairāk arī cieš? Jā, arī Latvijā, visā Latvijas teritorijā šogad ir neredzēts sausums un cietušas ir visas nozares. Zālāji ir neatstāvgi tie, kas tiek nopļauti. Mēs redzam arī pilsētās, viss ir izdedzis tieši tāpatās laukos. Un šobrīd jau ļoti strauji iet bojā arī graudaugi. Vienīgie, ko mums šādā laika apstākļos izdodās noturēt pie dzīvības, ir tie dārzeņi, kurus var laistīt. Arī Latvijā lauksaimnieki prasa valdībai izsludināt ārkārtas stāvokli. Šobrīd par to, protams, tiek vēl lemts, jo arī mēs paši nozari liekam kopā plus un mīnus, ko mums šāda situācija dod. Mēs esam piedzīvojuši nežēlīgas salnas. Tagad šis sausums, lietas prognozes pagaidām nav pārāk iepriecinošas. Vai ir jau zināmas arī kādas aplēses iespējamās prognozes? Cik liela zaudējuma varētu būt? Zaudējumi ir mērāmi 100 miljonu, jo attiecībā, piemēram, uz graudaugiem, kas ir lielākā Latvijas arī eksporta preču lauksaimniecībā, tās prognozes šobrīd ar katru dienu tiek pasliktinās, un šobrīd izskatās, ka potenciālā raža par 50% jau ir zaudēta. Un tas tikai nozīmē to, ka lauksaimnieki šogad nevarēs nosekt šī gada ieguldījumus, nerunājot par to, ka būs nepieciešams rast aizņēmumus, lai varētu iesēt nākamā gada ražas. Jā, dažādi laikapstākļi, protams, ietekmē lauksaimniekus katru gadu. Sakiet, kā ir šogad, cik daudz lauksaimnieku izvēlējušies savas zemes platības arī apdrošināt? Apdrošināšana mums ir pārsvarā pret ziemas risku un pret krušu un vētrām vasarā. Sausuma apdrošināšana nav plaši izplatīts Rīgas. Ir dažas apdrošināšanas kompānijas, kas apdrošina pret sausumu, bet ņemot vērā, ka tas ir arī ļoti dārga apdrošināšanas, tad ļoti maz lauksaimnieki ir, kas pret sausumu ir apdrošinājuši, bet ir tādi, jā, un tie saņems kompensācijas arī no apdrošināšanas kompānijām. Tas nozīmē, vai mēs varam secināt, ka lielākā daļa lauksaimnieku visticamāk, ņemot vērā ļoti sarežģīto situāciju, tiešām lūkos pēc valsts atbalsta? Šobrīd ne tikai Latvija, bet liela daļa Eiropas valstu lauksaimnieki cer arī uz Eiropas atbalstu, uz kaut kādu palīdzību. Tas, protams, nespēs nosekt ne tuvu to, kāda zaudējuma nozarēs būs. Tas, uz ko mēs ceram, ir vairāk tie ir apgrozamo līdzekļu kredīti kaut kādā veidā valsts subsidēti ar ļoti maziem procentiem vai pat bez procentiem, lai varētu iesēt nākamā gada ražu, jo mums nākamā gada raža ir jāsēj jau šī gada rudenī, līdz ar to nauda ir vajadzīga šo rudeni. Jūs jau minējāt, ka lauksaimnieki aicina izsludināt ārkārtas situāciju sausuma dēļ. Precizējiet, vai tas ir konkrētās pašvaldībās, vai tas tomēr ir visā valsts teritorijā. Un minējāt, ka jā, šobrīd kā valdībā un atbildīgajos norīt diskusija par šo, kādas ir indikācijas, piemēram, no zemkopības ministrijas puses, vai šāda ārkārtas situācija arī varētu jau pavisam drīz tikt izsludināta? Situācija ir Latvijā visā praktiski vienāda, jo ir reģioni, kuros varbūt šobrīd ir mazliet vairāk mikros, bet ietoties ir reģioni, kuri ir daudz cieti no pavasara salnām, un dažās vietās tika pārsēti šie kultūraugi pēc pavasara, un viņi sausuma dēļ savukārt ir ļoti slikti sadīguši. Un attiecībā uz to, ko par šo saka zemkopības ministrs, mēs arī šodien runāsim, jo šodien mums ir tikšanās ar ministru
Ielas pusē, kur mums notiksies lauku dienas. Tā kā mēs šodien arī dzirdēsim no ministra, kāda ir viņa piedāvājuma un viņa redzējums, kā šo situāciju risināt. Starp citu, tad, kad sākās pandēmija, kad aizvēra robežas, kad arī tirdzniecība globālā, burtiski vai apstājās, mēs diezgan daudz arī ar jums tajā skaitā runājam par to, ka Latvija spēj sevi nodrošināt ar pārtiku. Pēduši mēs būsim, viss ir kārtībā, vismaz par to nav jāuztraucas. Šobrīd ar šiem laikapstākļiem, ar šiem prognozētajiem zaudējumiem, vai mēs joprojām mūsu lauksaimnieki spēj uzturēt, pabarot valsti kā tādu? Ja pat pie tām prognozēm, kāda ir šobrīd mūsu lauksaimnieki Latviju pabarot spēs, ir, protams, ļoti liels izaicinājums lopkopībā, cik daudz no šiem te lopiem, cik daudz saimniecības varbūt pieņems lēmumu beigt nodarboties ar pienu lopkopību, kurai ir ļoti zemes arī cenas, un šobrīd ir nav iespējams savākt lobarību, bet attiecībā uz graudiem, pat tad, ja mūsu raža ir pazeminās pa 50% priekš Latvijas, maizītē mums pietiks raža, un arī augšus un dārzeņus, tomēr mēs izaudzēsim, un šobrīd arī prognozes izskatās, ka Polijā būs salīdzinoši labas ražas, tā kā no tā, ka mums nebūs pieejama pārtika, mums nav jāuztraucās. Protams, visas indikācijas rāda, ka cenas varētu vēl celties. Jā, jūs sarunas laikā pieminējāt arī lauku dienu, kas šodien notiks Ilē, akcentēs, kā tik galā ar zāli buferu joslās gar grāvjiem un upēm. Izstāstiet īsi un koncentrēt skatītājiem, kas tad īsti ir šīs buferu joslas un kādi ir to izveidošanas un uzturēšanas pamatprincipi. Jā, šīs buferu joslas ir viens no pasākumiem virzoties zaļā kursa virzienā. Un lauksaimnieki tātad šogad apmēram 30 000 km garumā ir ierīkojuši buferjoslas gar ūdiņiem, lai samazinātu barības vielu noteci grāvjos un upēs, tādējādi ir, lai tā neaizplūst Baltijas jūru. Un šodien mums būs lauku dienas, kurās mēs rādīsim tehniku, kā šīs te buferjoslas kopt un runāsim par visiem plusiem un mīnusiem un izaicinājumiem. Un tā kā mums šodien būs klāt arī ministrs, es domāju, mēs noteikti runāsim arī par to, vai ir iespējams vēl rast risinājumu un izmainīt kaut kādas noteikumus, lai mēs zāli, kas ir izaugusi šajās buferjoslās, varētu šobrīd piedāvāt lopkopības saimniecībām, ņemot vērā to, ka ārkārtīgi trūkst lopkopības.